Labrīt, dārgie skatītāji! Ir bez 10:07, un es jau esmu ieņēmis savu vietu pie pusdienu, brokastu un vakariņu galda. Labrīt, labrīt, labrīt. Jā, tā ir mana nesaklātā gulta, ar kuru es tikšu kaut kad vēlāk galā. Un gaidam brokastis. Gaidam brokastis. Gaidam brokastis. Es ceru, ka šodien būs laicīgi brokastis. Parasti ir ap 8. Parasti viņiem tas laiks ir tā ap 8. Es ceru, ka tas būs drīzāk nekā vēlāk, jo man gribas ēst. Pirmdiena. Laikam diētas diena. Brokastīs vismaz. Brokastis nebija ilgi jāgaida. Nav pat 8:30. Paēdis esmu. Garšojas viestmaizes. Atveseļošanās, atkopšanās, ārstēšanās turpinās. Vakar bijām garākā pastaigā jau. Kopā bišķi virs 1 kilometru sanāca nostaigāt pa visu dienu. Tā kā ar katru dienu ir vien vairāk un vairāk, tas ir ļoti labi. Mati aug griezdamies. Ārā krīt gluži tāpat, kur nu jau ir laikam, jā, nu jau ir 2 pleķi bez matiem. Vismaz tur točnu bizes neaugs. Par pārējo, drīz jau būs bizītes jāpaņem. Šodien arī atnesa medikamentus. Un no rītdienas sāksim paši dozēt. Tā kā likt, cikos un kāds medikaments jālieto. Tā kā tā. Vakar nedaudz galva sāpēja vakarā, visticamāk arī no medikamentiem. Un šodienas plānā ir rengens, sonogrāfija, fizioterapija, pusdienas un vakariņas. Pastaigas? Fizioterapijā pastaiga. Tieši tā. Cik labi, ka ir mamma tepat blakus. Mana mamma vispār ir zelts. Vai ne? Vai ne? Tieši tā. Tieši tā. Zelta gabaliņš. Kūšaķi podono. Tā mamma tikko teica. Tad pačikosim, kas tur būs. Smaržo labi vispār. Es ceru, ka arī garšo labi. Tik tiešām garšīgi. Zupa man visvairāk garšoja. Frikadeļu zupa. Rītdienas man jau būs jādala vai jāliek zāles pašam sev. Tāpēc šeit man ir vesels tāds skapītis. Tās ir man un man. Jap, un kur ir saraksts. Un tas pēc tā saraksta es zināšu, cik un kāds medikaments man kurā brīdī ir jālieto. Ka beigās jau sanāk lietot zāles ikdienā, priekš manis tā nebūs tāda jauna pieredze, jo pēdējos gadus, praktiski visus gadus, ko es esmu saskāries ar veselības problēmām, un nācās lietot zāles katru dienu. No rīta, vakarā, tad vairāk, tad mazāk, bet jā. Tā kā nekas jauns. Vakariņās mielojos ar zupu. Bija normāli, ne? Bija ok zupa. Bet tagad ejam. Tagad mēs ejam uz turieni. Mēs ejam. Lūk, šie ir tie varenie pakāpieni. Vietējais Everests. Tad kāpjam. Te aiz tām durvīm. Tur no manis atvadījies, ja? Tad pat, jā. Pa šīm durvīm iekšā, tur kaut kādā telpā. Mani uz gultas 1. decembris tas jau bija. Jā, 1. decembrī mani veda tur iekšā, un tur notika viss magic. Magic. Operācija. Un šis te aiz manis, tas ir mans skrejceļš. Pa kuru es neskrienu, es lēnām eju. Bet jā, tur.
Nu, lūk, tā izskatās te priekšpusē aiz loga. Un, nu jā, tas laikam arī šodienai viss. Mēs jau gan jau vēl atnāksim vēl uz Reiceļu, trepītēm paiesim. Diena būs galā. Šodien gan netaisīja nekādas izmeklējumus, paņēma tikai asins analīzes, bet rīt gan teicās, ka uztaisīs sonogrāfiju. Un, nu, turpinamā veseļoties. Atā!